Veselīgi, garšīgi, kopši, daudzveidīgi. Krāsainākā vieta pilsētā – Rīgas centrāltirgus. Sveiki visiem no Rīgas centrāltirgus. Ar jums kā parasti darba dienās tirgus ziņas. Un šodien esam Rīgas centrāltirgus sakņu paviljonā pie viena no skaistāk, teiksim tā, iekārtotiem sendiem. Mums ir satpacentušies cilvēki, sasiet cīpolu, virtenes. Vienmēr ir patīkam atgriezties kaut kur pie stenda, kas labi izskatās. Un šodien raidījumā labs ēdienas labiem draugiem. Man būs kārtējo reizi studijā viesis, kāds cits pavārs, tāpēc man par produktu pirkšanu nav jāuztraucās, tāpēc varu vienkārši kaut ko jaunu iemācīties un pavadīt laiku centrāltirgū, prasot pārdevējiem daudz ko. Nu, un labdien, esmu atgriezies pie tātad šī skaistā stendi un dokumentējām, cik skaisti sīpolas asiet virtinēs. Nu, kas ir plauktos jauns? Tējas ir parādījušās tādas, kas nebija vasaras sākumā. Jā. Varbūt parunājam par tējām. Par tējām es varētu parunāt, ka mans ir pīlādzīts. Kaltēts pīlādzīts, kas ir mūsu Latvijas, varētu teikt, goģi ogas. Jā, tā modas tendence, goģi ogas, kas baigi veselīgās. Veselīgas, goģi ogas, kas it kā visam un visam kam, mums ir pīlādzis perfekti tas pats, kas goģi ogas. Pat arī lasījāt un pat kaltējāt? Pašu lasītas, pašu kaltētas ir ot, smukas pīlādžodziņas. Un vienkārši aplēja ar kādu stūdeni un tēja vai kā? Stūdenī, te aplēja termosiņā, var pie visām saaugstēšanās, kas ir klepiņiem un visiem, kam var dzert. Ļoti būs garšīgs ievārījums, kas būs pēc nedēļas plauktiņos, mājas pagrabiņā būs pīlādži ievārījums. Un odziņas ir, nu, perfekti. Kāpēc ievārījums tā kā no kaltētām vai no svaigām? Ievārījums ir no svaigām odziņām, bet ievārījums, nu, mums vēl nav atklājies mājas pagrabiņš vēl nav atnācis darbā, tā es teikšu. Bet mājās jau gaida visu burciņā? Mājās gaida, viss notiekās, jā, tas ir pīlādži odziņas. Tad es varētu piedāvāt irbenīti. Kas ir? Irbene kaltēta ir. Tā nav tik daudz, nemaz nezinu tādu irbeņu. Irbene sodziņas ir sarkana sodziņas, kas tagad arī visur tirgu svaigā veidā piedāvājās. Bet svaigā veidā mēs te ļoti maz varētu, teiksim, pārdot pa dienu. Kaltētas ir, visu ziemu var tirgot. Ļoti laba sodziņas ir vīriešiem pēc 50 gadiem. Tiem, kam nav vēl 50, tie nevar pirkt? Var dzert tie, kas nav aknu slimībām, tīra, teiksim, akmiņas un ļoti vērtīgas dzeltenai slimībai, kas ir pārslimojuši, var dzert šitās odziņas un ļoti tādā vietā. Ja neko neslimo, viņas nav garšīgas vienkārši, ko ir tāpat tās vai? Garšīgas viņas ir. Viņas ir garšīgas, viņam iekšā tāds kauliņš, tas ir tas vērtīgākais, kas ir iekšā irbenes odziņai. Es godīgi neesmu tādu irbeni nemaz ēdis. Zinu, ka tādas eksistē, bet nav gadījies. Viņas ir arī cits krūmiņš, kas ir līdzīgs irbenei. Nu, tu ļoti tā jāuzmanās lasot. Teiksim, tāds. Nu, irbene sodziņa ir irbene. Kaļina. Krieviski tā Kaļina krasnaja. Pilma bija tā. Zināšu, cerams, ka zināšu kaut ko jaunu arī iemācīties nāk. Tas ir tas, kas jaunais tā, ka nācis klāt ir no tēju klāsta. Un nenotēju, piemēram, jums ir daudz dažādi, pieņemsim, rudzi, kvieši, kaņepes. Pieņemsim, jūs piedāvātu zemnieka putraimiņi. Mūsu stendā ir zemnieka putraimiņi, kas ir ļoti kvalitatīvi. Ne, bet ar putraimiem, piemēram, es zinu, ko iesākt, bet ja es, pieņemsim, nopērku miežus vai rudzus, ja man mājās nav dzirdnavas, ko man ar tiem graudiem pašam darīt? Kviesi jūs varat uzdiedzēt, kviesīti diedzētu. Miezis ir tad ir jākaltē, aliņi taisīt, miezīts, teiksim, derētu, ja? Miezi jūs tā neēdīsiet, tad miežu putrājums ir, ja? Un rupjā maluma miltiņi mums ir. Mūsu stendā ir rupjā maluma miltiņi. Gan kviešu, gan miežu, gan rudzu, ja? Un rudzi. Rudzi der rupjai maizītei, kviesīts der baltai maizītei. Un kopā rucis ar kviesi būs maisīts, tas būs saldskābā maizīte. Un miežu milti pankūkas cepam.
No mežu miltiem? Uztaisiet pankūkas savā raidījumā no mūsu miežu miltiem. Es gribu pamēģināt, nekad neesmu miežu miltis izmantojis virtuvē. Miežu miltiņš būs ūdenīts vai pieniņš, oliņa klāt būs ļoti garšīgas. Ziniet, pārliecināt, es gribu pamēģināt, es paņemšu vienu mēsiņu ar tiem miežu miltiem. Jā, ļoti garšīgi. Pamēģināt. Gribat pamēģināt? Jā. Bet kā arī man gadās uzzināt ne tikai par produktiem, bet ko ar viņiem iesākt, izdomāt jaunas receptes, runājot ar tirgotājiem. Miežu miltu pankūciņa, viņa būs gaišā krāsā, smuka, irdena, oliņa klāt, nu pieniņā. Pareizi viss kā parastai pankūkai. Viss kā parastā pankūkā, bet viņa būs veselīgāka, jo viņa ir no dabīga produkta rupjā malumiņa. Viņa nebūs... Gan šķiedrvielas, gan viss. Viss būs tā kā jāēt, tā kā pareizi būtu jāēt. Tad būs kilograms man tiem miltu, jā, un eiro 30. Vai arī eiro 30 maksā puskilograms, vai kā ir? Nē, puskilograms. Jā. Nu, es nopērku savus miežu miltus, paldies jums par sarunu, paldies par informāciju, un kā parasti centrāla tirgu sakam jums atā, bet nākamas Rīgas centrāla tirgu un uzzinam daudz ko jaunu, jo mūsu tirgotāji vienmēr ir gatavi pastāstīt un palīdzēt. Bet šoreiz atā.